veicināt ideju un kontaktu apmaiņu diasporas uzņēmēju vidū, kā arī attīstīt sadarbību ar Latviju. Šie jautājumi ir izcināti Amsterdamā notikušajā fórumā Latviju fokusā. Tā mērķauditorija ir latvieši Nīderlandē, kuri aktīvi darbojas savā nozarē vai arī vēl tikai plāno attīstīt sadarbību ar Latviju. Tā kā Nīderlande pēdējos gados kļuvusi par iecienītu studiju vietu, svarīgi, lai jaunie profesionāļi zinātu par iespējām Latvijā un tas viņus mudinātu atgriezties. Vairāk stāsta Ilze Kalve sadarbībā ar latvieši.com un diasporas reportieriem. Nīderlandes galvaspilsēta Amsterdama jau izsenis pazīstama kā viens no galvenajiem Eiropas tirsniecības un finanšu centriem. Pēc Brexita Nīderlanda kļūst par populārāko valsti, kur Rietumeiropā iegūt augstāko izglītību angļu valodā. Tādēļ uz 4. diasporas fórumu Latvija fokusā pulcējās ne tikai latviešu profesionāļi un uzņēmēji, bet arī vairāki desmiti Nīderlandē studējošo latviešu. Nīderlandē ir gandrīz vai 1500 studenti, tad jauni cilvēki ar brīnišķīgām izglītībām. Ir ļoti svarīgi, lai tās zināšanas, ko viņi iegūst šeit, lai viņi viņus atnestu atpakaļ Latvijā un lai viņi būtu tie, kas veido Latviju par labāko vietu, kur dzīvot mums pašiem un mūsu bērniem. Trīs tādi mani mīļākie piemēri, ko man būtu vienkārši. Forumā piedalījās lektori gan no Latvijas, gan no Nīderlandes un citām valstīm. Tika apspriesti ģeopolitiskie izaicinājumi, dezinformācijas un drošības riski, diasporas mentoru un vēstnešu programmas. Taču vislielākā interese bija par to, kā esot ārzemēs iespējams sadarboties ar Latviju. Kompetencijas valstī tiltu starp diasporu un Latviju. Mēs visi varam būt Latvijas vēstneši, un es domāju, tas ir viens veids, ka mēs varam paši liecināt par latviešu produktiem mūsu mītņu zemēs, ja mēs tos produktus, protams, pazīstam, un mūsu fórumā šodien mēs iepazināmies ar dažiem tiem produktiem, so es domāju, vienkārši jātiekās, jārīkoši tāds pasākums, kur mēs iemācamies un savācam informāciju par Latvijas eksportiem. Tuvi, bieži vien man sanāk ļoti daudz nīderlandiešu pārsteigt ar kaut ko tik vienkārši, ka tas ir 1-2 stundā tālumā. Vai arī, kad jā, mēs šogad svinam 20 gadus Eiropas Savienībā un NATO. Tā kā arī mums ir ļoti daudz pakāpieni, kur ir jāsper. Kur es strādāšu, jo es krievu un nemāk? Diskusijās bija iespēja papildus iztaujāt ekspertus, kā arī kopīgi meklēt risinājumus. Kā Latvijas uzņēmumiem dibināt kontaktus ar jauniešiem, kuri studē ārzemēs? Mēs radām ļoti vērtīgu iespēju, ne tikai ļaut tīkloties profesionāļiem, kuri savu karjeru jau ir uzbūvējuši un ikdienā darbojās, bet arī parādīt latviešu studentiem iespējas ne tikai pēc studijām, bet jau arī studiju laikā saglabāt šo saikni ar Latviju, meklēt prakses iespējas un arī paturēt prātā to, ka pēc studijām ir ļoti plašas iespējas atgriezties un savu karjeru veidot Latvijā. Nākamais, 5. fórums plānots jau šodien citā valstī. Ilze Kalve, Mārīta Kļaviņa, Kristīna Markus, Latvieši.com no Amsterdamas, Nīderlandē.